Ogrē arī kuldīdznieki pieprasa papildu finansējumu neatliekamai palīdzībai. Atlaistos saimes deputātus, kuri atbrauca uz mazpilsētu, protestētāji sagaidīja ar dziesmām, svilpieniem un manu humoru. Mediķu protests Kuldīgā, tāpat kā vakar Ogrē, izcēlās ar miermīlību un pat svinīgu noskaņu. Piketētāji kopā ar suiķu sievām dziedāja dziesmas, ēda bulciņas, draudzīgi tērzēja. Skarbumu notiekošajiem piešķīra plakātos rakstītais. Piemēram, Dambrovskim jāmācās rēķināt, Bārziņam vieta mūsu rehabilitācijas nodaļā nodrošināta. Tas ir netaisnīgi, un manuprāt, mēs neesam ne par ko sliktākā tie, kas dzīvo Liepājā vai Ventspilā, un kāpēc mums nevarētu piešķirt tik lielu finansējumu kā viņiem. Tā ir cilvēku lielākā nelaime, kas varētu būt, jo tagad arī no attālākiem lauka rajoniem kaut vai līdz savu sunīci, kamēr atveda, cik ceļā palika, kur vēl māmiņas zemdētājas, ja jābrauc kaut kur, tā kā uzzīmēts uz Ventspils vai Liepājas morgiem, noteikti atbalstu. Ar skaļākiem saucieniem piketētāji sagaidīja veselības ministru Juri Bārziņu, kā arī Saeimas sociālo un darba lietu komisijas deputātus. Atlaistajiem tautas kalpiem gan ceļā gadījās aizķeršanās. Ar nelielu nokavēšanos veiksmīgi nokļūstot līdz galamērķim, komisijas vadītāja liepājniece Aija Bārča pēkšņi apjuka. Viņa piketētājs Kuldīgā uzrunāja ar vārdiem Labdien Liepājā! Atcīm redzot, kādi spēki domāju, lai jūs paspējat visu sapulcēties. Jo mūsu autobus no Saeimas noplīs tieši pie jūsu pašām namdurvīm un palikt jau statavā. Bijušais veselības ministrs, tagadējais Kuldīgas slimnīcas vadītājs Ivars Eglītis uzsvēra, ka nevēlas izsist papildu finansējumu slimnīcai, bet gan pieprasīt taisnīgu naudas sadali. Kaimiņos hospitāļiem naudas esot divreiz vairāk. Atgādinām, ka premjers Valdis Dambrovskis veselības aprūpes nozarei solīja papildus piešķirt 6,1 miljonu latu. Nākamnedēļ nozares ministrijai jāsagatavo ziņojums valdībai, kādiem mērķiem paredzēts izlietot naudu. Mediķiem gan aizdomas, ka miljoni varētu aizplūst citām vajadzībām, nevis neatliekamās palīdzības nodrošināšanai. Arī pēc šīs dienas protestiem mediķiem lielāka skaidrība par naudas izlietojumu neradās. Guntis Meisters, Andrejs Skangals, TV3 ziņas, sadarbībā ar Skrundas televīziju.